Kad mamma pacels klausuli, tad mēs sāksim. Nu, tas laikam nebūs. Labi. O, brilles jau nolūk. Šodien es gribu pastāstīt par diafragmu. Jums jāsprot, diafragma tā ir elpošana. Diafragma ir muskulis. Muskulis, kas atrodas zem krūškurvi. Šeit zem ribām iet cauri visapkārt. Stiprinās pie mugurkaula. L2, L3 skriemeļiem visbiežāk ir problēmas cilvēkiem ar L4, L5 S1. Ja tie mums ir šeit apakšā, tad diafragma te kaut kur augšiņā. Un viņi kontrolē, un viņi var arī vilkt na mugurkaulu. Līdz ar to mums ir svarīgi. Diafragma ir pumpis, kas pumpē limfu no augšas uz leju. Diafragma nodrošina orgānu apasiņošanu, lai orgāni nav nospazmējušies, jo ja orgāni ir savilkti. Varsakot, diafragma ir jākustās, tāpēc, lai kustētos iekšējie orgāni un tie būtu veseli. Tāpēc, lai mēs neelpotu ar sprandu un tā nebūtu savilkta. Tāpēc, lai mugurkauls būtu veselīgs. Tāpēc, lai limfa pumpētos, jo diafragma ir kā pumpis, lai pumpētos šļakas, imunitāte un visi sūdi. Un vēl piektos to izdomāšu, priekš sirds veselības arī. Organisms ir viens vesels un viss jāskatās vienā kopumā. Un ja kādreiz sanāk, nu, mīļi no sirds iesaka aiziet pie fizioterapeita, lai viņš ar savam pirkstiņiem mazajiem izurķē to diafragmu un izmasē, un tad būs tāda iekšēja orgāna darba. Tu elposi, tu liksies, ka tu elpo tā kā nekad agrāk. Arī no dzeršanas diafragma var nospazmēties, tāpēc, ka nospazmējās aknā un nospazmējās līdz ar to arī diafragma. Labi, aiziet pie vingrojumiem. Ok, diafragma, lai pastieptu, tas notiek uz izelpu. Un mēs no sākuma atliekam rokas apakaļ. Ir cilvēki, kas to var izdarīt, ja nevar izdarīt, paliek kaut kāds spilvenis apakšā, nu, ja nav pietiekams kustīgums locītavā. Un tad janoregulē ir mugurkauls. Viņš nevar būt šādi, citiem cilvēkiem neitrāli viņš ir šādi, nozīmē, ka ir nu, muskuļu disciplina, tur jāatslābina priekšējā muskuļa, citiem atkal viņš var būt šitā, nu tā nebūs. Bet vienmēr sakot no šī mēs uzmanamies un šādi noregulējam, lai viņš ir mugurkauls pie grīdas. Tad mēs ielpojam un maksimāli izelpojam. Un lēnām atkal ielpojam, ja? Maksimāli izelpojam un paturam dažas sekundes, lai viņš, lai tā diafragma stiepjas. Un jūs jutīsiet šeit, kaut kur aizmugurē pie mugurkaula. Tātad, un divas reizes uztaisot, pilnīgi pietiks. Tātad, ielpojam. Es sajūtu, jā, šitam. Un modificētais otrs variants ir vēl gravitāciju pieslēgts, kā atceļam iegurni, tā kā tiltiņu taisītu. Arī noregulējam, lai nav pārāk cietas, tā kā, nu, dībam, bišķiņ saspindzinam, un lai nav šitais, bet lai neitrāli. Un tad tagad atkal ielpojam. Un ar vēlreiz. Ok, kaut kā tā. Un tas pēdējais posms, tiešām tā izelpa. Ļoti maksimāli, jūs vēdras saspringst, viss saspringst, un jūs jutīsiet, kā tur pie mugurkaula kaut kas stiepīja. Maksimāli izelpojam, līdz paliekam sarkani bez mazai. Jūs redzējāt, es centos. Kas ir? Tā mīļumi. Personīgi es elpoju ar diafragmu un fizioterapijā. Mēs liekam pacientiem elpot ar diafragmu, vispār visiem liek elpot ar diafragmu slimnīcā, neiroloģiskajiem, traumatoloģiskajiem, visiem pēc kārtas, pēc kuram gan nevajag labāku, stiprāku nervu sistēmu.
es elpoju ar diafragmu tad, kad man vajag nomierināties. Tad ir kaut kādas sirds klauves vai nāk kaut kāda panikas lēkmīte tur pirms filmēšanas vai kad jārunā ar kādu cilvēku vai vienkārši kaut kas satrauc. Tad jūt, ka daudzās sirds, tu nevar padomāt, paliek grūti. Tad pirmais, ko darīt, ir elpot ar diafragmu. Tad elpot ar vēderu vienkārši. Jo tas automātiski nomierina, jo vēders ir savienots ar vagus nervu, ar nervu sistēmu. Un līdz ar to nav iespējams tev elpot dziļi ar diafragmu, vienlaicību uztraukties. Tas būs tas, kas tevi noteikti nomierinās.